Tad Kurzemes atslēga, šodien es te noliktavā salasīju 21 dažādu veidu atslēgas, kuras mēs ražojam, bet, protams, pasaulē šie standarti ir vēl dažādāki. Latvijā visizplatītākais būs tātad, kā teikt, saucamais Eiropas standarts vai 72 mm atslēga, tad starp cilindru un rokturi, bet vēl Latvijā ļoti bieži ir saucamais Krievijas standarts 55 mm atāms. Arī to mēs plaši ražojam un ir ļoti pieprasīts, jo visi, kas remontē un maina savus durvis uz mājās, tad noteikti viņi izmantos. Tad, protams, vārtiņu atslēgas, kas ir pieprasīts, un mūsu lielākā atslēga būs garažas atslēga vai saimniecības ēka atslēga. No drošības viedokļa, kā teikt, nesalaužamas lietas nepastāv, jebkuru seifu var uzlauzt, tas, kas gribēs, bet tāds tīri, tas ātrākais, kā teikt, kramplaužu vai uzlauzēja aizsardzes būs atslēgas bez cilindra. Tas būs tātad šeit divbārda atslēga, kur tad šis slēgšanas mehānisms jau ir iemontēts slēdzenē, un šis te nav zināms, kā stāv šie segmenti. Jo cilindru būs vieglāk salauzt, un tad var atvaisīt vaļā pat ar skrūvgriezu. Tātad tie zinātāji noteikti zinās, tātad no drošības viedokļa noteikti lielās divbārda atslēgas. Un šīs atslēgas arī viņi tiek iemontēta durvis otrā pusē, un mēs redzam tikai caurumu. Tātad viņi salauzt un iespējams, un tā būs tāda vienbārda atslēdziņa. Ļoti populāra ir šī šaurā atslēga, kura bieži vien tiek iemontot gan vārtiņos, gan arī balkonu durvīs, kur ir šaurāka šī iemontējumā daļa. Un viņi arī tikpat droši būs, bet viņai būs tikai viens slēgums. Viņa nevarēs divreiz aizslēgt kā platāks slēdziens. Tātad no Kurzemes atslēgas puses mēs darām visu, lai pielāgotos tirgumu. Jebkuras atslēgas ir pieejamas gan melnas, gan chromētas, var arī būt vienkārši cinkotas. Un galvenais tas ir tā kvalitāte, jo principā viss ir roku darīts. Katra detaļa tiek izstrādāta un ar rokām iemontēta. Slēdziens tiek pārbaudīts gan montējot, gan arī vēlāk pakojot. Līdz ar to šis rāķu koeficients ļoti, ļoti zems. Bet, protams, viņš gadās, kā jebkuram, kas var paslīdzēt garām nepamanīts.